Pat laban vairākās pašvaldībās Zemgalē noris aktīva gatavošanās kultūras pasākumiem, kas projekta sadarbību kultūras norišu sekmēšanai Latvijas-Lietuvas pārrobežas reģionos vasarā norisināsies vairākās pašvaldībās Zemgalē un Ziemeļ-Lietuvā. Jēkabpilī, kas izraudzīta par projekta noslēguma pasākuma norises vietu, viesojās Jelgavas un Dobilas pašvaldību pārstāvi, lai iepazītos ar koncertu norises vietām un pārrunātu aktuālos jautājumus. Mēs pārstāvam Jelgavas pilsētu, kur notiks folkloras kopu koncerts. Tātad gan mūsu zemgaļu folkloras kopas, gan arī no Lietuvas, no jauniešiem, no šauļiem. Vēl ir iesaistīti Bauska. Bauskā savukārt būs koru koncerts, un vēl ir iesaistīta Dobele. Dobelē būs dejotāji. Un Jēkabpilī 27. augustā būs šis festivāla lielais noslēgums, kur sabrauks apmēram ap 1300 dalībnieku, arī dzen viesi no Lietuvas, un mums būs lielais koncerts. Krustpils estrādē tautu vārti vaļā vērti, bet arī dienā, gan Vecpilsētas laukumā, gan Sēļu sētā, gan arī citos pilsētas laukumos. Veidojot repertuāru, mākslas kolektīvi balstās uz senām baltu tradīcijām un pārrobežu sadarbību katram novadam raksturīgāko dziesmu un deju apguvē, to popularizēšanā. Piemēram, folkloras kopas daudzinās maizi, darbu un ģimenes godus. Turklāt folkloras kopu koncertu ierakstīs kompaktdiskā, kas vēlāk būs pieejams ikvienam interesentam. Programmu iestudēšanā dalību ņems tādi pazīstami kolektīvu virsvedītāji kā Gīns Baumanis, Instete Rauskis, Arvīds Platpers un Velta Leja, informēja Zemgales plāno reģionu speciālists Juris Kālis. Tikai caur darbību, caur saskarsmi mēs varam uzturēt to, kas mūsu tautai patiešām ārkārtīgi svarīgi un nepieciešams, tās ir tautas tradīcijas. Startautiskā tautas mākslas festivāla diškoncerta Tautu vārti vaļā vērti Jēkabpilī tēma būs Saule, maize, upe, un tajā kuplā skaitā būs pārstāvēta arī Jēkabpils koru un dejotāju kolektīvi un folkloras kopes. Lāsma Skjarska, Jolanta Šidlovska, Vidzdaugavas televīzija.